Pāvils šo vēstules daļu noslēdz ar vārdiem, bet ja arī manas asins tiek izlietas par ziedojumu upurēšanā un jūsu ticības kalpošanā, es priecāšos un esmu priecīgs līdz ar jums visiem. Un pirmajā brīdī gribas teikt, kas tas par nonsenu. Kāpēc, kas ir jānotiek cilvēka dzīvē tā, ka viņš var teikt, bet pat ja man ir jāmirst, es priecāšos. Un tad tā padomājas šeit pilnīgi loģiski, vai ne? Ja divi cilvēki, kas mīl viens otru, viņi kaut kur zemapziņā domā, es varētu upurēt savu dzīvi par to otro. Varbūt atceramies filmu Miesargs, vai ne? Labi, tur viņš nemīlēja, tur viņš tikai strādāja. Bet jūs uztverāt domu, ne? Mēs varam iedomāties, ka jā, mēs varētu. Bet kad tiem apmēram 10 vai 20 ģimenēm, es precīzi neatceros to faktu, bet tiem mocekļiem, kuriem pirms pāris gadiem bija šī terorista grupējums ISIS, kur ir savāči šos apmēram 20 kristiešu vīriešu un nocirt viņiem visiem galvas un atstāja viņu ģimenes bez apgādības. Viņiem vārdi tiešajā nozīmē, tas maksāja visu. Viņi bija gatavi mirt par savu ticību, un tās ģimenes joprojām dzīvo ar šo apziņu, ka viņu tēvi, vectēvi, vīri, mira, atdeva savu dzīvību, neatdodot savu ticību. Un tad man šķiet kaut kas wow. Tad es varu iedomāties, ka es varētu mirt par savu sievu, bet vai es tikpat varu iedomāties, ka es varētu mirt par ticību uz Kristu? Un tās ir spekulēšanas, un es negribu tagad mūs ievest tādās spekulatīvās domās, bet es gribētu jūs aicināt domāt, ka tas ir nopietni. Pāvils neraksta šeit vienkārši no labiem apstākļiem, mīļiem draudzei. Viņš raksta no cietuma ar apziņu, kad viņa dzīve var beigties pavisam ātri. Un viņš jau viņus skubina, esiet arī jūs priecīgi un priecājieties līdz ar mani. Viņam noteikti bija prieks spīdēt. Un noteikti, ka viņa piemērs bija tas, kurš varēja arī iedrošināt Filips, jeb filipiešu draudzi, arī spīdēt savā ikdienā. Viņš ir dzīvības maize, viņš mūsu priekā upē, patiesais vārds, kas mums vajadzīja.